sam kadra Ješa, kad je Nenad skrta, smajdam on sasnik sam u spetan sekunde, ta ladis iz ovog rad za mi, aj zet. Paldes, on tagad pacelsim rok ar mājienu un arī smaidīsim. Paldies, bērni, jūs esat tiešām fantastiski, man prieks par jūsu smaidiem. Es redzu, ka līst lietas, bet jūs smaidat, un tas ir super.